Labrīt, pirmdien mēs turpinām apskatīt apustuļu darbus 21. nodaļu šodien no 32. panta. Paņēmis kareivis un centurionus, viņš nekavējoties steidzās pie tiem. Ieraudzīšu tribūnu un kareivis tie pārstājas sist Pāvilu. Tribūns pienāca klāt viņu arestēja un pavēlēja saistīt ar divām ķēdēm. Viņš taujāja, kas viņš tāds ir un ko nodarīs. Daži ļauža pūli sauc vienu, daži ko citu. Trokšņa dēļ neko skaidri nevarēdām saprast, tribūns pavēlēja viņu aizvest uz karaspēku nometni. Kad viņš bija nonācis līdz kāpnēm, pūlis tā spiedās virsū, ka kareiviem vajadzēja viņu nešus nest, jo aiz viņiem nāca liels ļauža pūls saucot nost ar viņu. Tie mēs redzam, atkal turpinājam, cik ļauni bija šie cilvēki, pat tad, kad tribūns bija ieradies ar karavīriem un viņi bija arestējuši Pāvilu, viņi vēl nelaidās vaļā. Viņi vēl mēģināja viņu nogalināt un dabūt rokās. Tur bija milzīgi liels trats, bija milzīgi liels savienojums. Un mēs redzam, kā pārdomājam jau pirms dažām dienām to milzīgo naidu, kas bija šajos cilvēkos. Un cik ļoti viņi mēģināja tikt vaļā no Pāvila, cik ļoti viņi bija gribīgi viņu nogalināt, viņu ienīd viņu to dēļ, ko viņš mācīja, to dēļ, ko viņš bija teicis, jo viņš parādīja viņa liekulību un izjauca viņa reliģiskās domas. Un tā tribūns īsti nesaprata, kas notiekās, un viņš vienkārši ir apcietinājis, arestējis Pāvilu, domādams, ka viņš ir kaut kāds dumpju taisītājs. Un kā mēs redzēsim rītdien, nāca pie kaut cik skaidrības par to, kas notiekās. Bet redzēdams, cik saviļināti šie cilvēki bija un cik uzbudināti viņi bija, viņš tiešām domāja, ka Pāvils ir kaut kāds ļoti slikts cilvēks un ka viņu vajag saņemt ciet. Un nāks pie skaidrības, mēs redzēsim bišķiņ vairāk par to atkal rītdien. Bet tas, kāpēc es jums atkal un atkal atgādinu, ka mums ir jāizvairās no reliģijas, jo reliģija var būt ļoti slikta lieta, tā var novest cilvēku tik tālu, ka viņi pazaudē visu to īsto pamatu, un te nekāda mīlestība nav, un mēs zinām, ka Dievs ir mīlestība. Tāpēc Tēvs, mēs Tev pateicamies par jaunu dienu, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Mēs pateicamies, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Paldies, Kungs, kad sekot Tev nav sekot reliģijai. Sekot Tev ir brīvība, kur gars ir, tur ir brīvība. Tu teici, ka mēs atzīsim patiesību, un patiesība darīs mūs brīvs. Paldies, Kungs, kad Tu esi devis mums savu patiesību, un ka tā dara mūs brīvs, ka mēs neesam saistīti ar nevienu reliģiju, ar nevienu ticību, kas ir cilvēki izdomāti, bet mums ir īstā ticība un paļāvība uz Tevi. Palīdz mums vienmēr staigāt un rīkoties mīlestībā. Palīdz mums nekad nezaudēt perspektīvu, neskriet ļaužu pūlīm līdz. Bet, Kungs, vienmēr darīt to, kas ir Tava griba, kas ir Tavs prāts. Mēs sevi no jauna nododam Tavās rokās, kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērsties, atjaunoties savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Izlūdzamies Tev svētību pār šo dienu, mēs lūdzam svētību mūsu mīļos tuvu un tālu. Aizlūdzam par zemi, kurā dzīvojam, aizlūdzam par mūsu vadītājiem. Lūdzam, Kungs, lai Tu dod viņiem būt godīgiem un taisniem, palīdz viņiem pareizi rīkoties. Esiet tiem, kas ceļo, pasārgi ceļā. Mīļais debes Tēvs, mēs aizlūdzam par tām dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst. Un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, ka daudz iepazīstās ar Tevi un daudz sāk staigāt kopā ar Tevi. Mēs aizlūdzam arī par Ukrainu un par Izraelu un lūdzam, lai tur izbeidzās kari, lai būtu miers. Aizlūdzam par visiem, kas cieš, kam ir kāda vajadzība, zinādām, ka Tu spēji apmierināt katru mūsu vajadzību. Un tagad, Kungs, visu, ko mēs vēlamies izteikt savās lūkšanās, mēs apvienojam tajā vienā lūkšanā, ko Tu mums esi devis, kopā lūdzot mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien,
Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev ir valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētī jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ceru, ka tas būs atkal rītdien.